Debesis šorīt lielākoties mākoņainas, dažvietvalsts austrumos arī neliels lietus un sniegs, un temperatūra no plus 1 grāda valsts austrumos līdz plus 7 grādiem Kurzemē pie jūras. Arī dienas laikā lielākoties debesis klās mākoņi, taču dažu brīdi tās arī skaidrosies un uzspīdēs saulīte, un arī dienā daudz viet Latvijā gaidāms īslaicīgs lietus. Temperatūra Vidzemē plus 1, plus 2 grādi, Latgalē līdz plus 4, plus 5 grādiem, un arī valsts centrālajā un rietumu daļā temperatūra šodien sasniegs plus 4, plus 5, Kurzemes rietumu piekrastē pat plus 7 grādus, un arī dienā pūtīs pārsvarā lēns ziemeļa rietumu vējš. Rīgā arī mākoņains rīts, pat laban temperatūra plus 5 grādi, un arī dienā visai mākoņains laiks brīžiem ik pa laikam neliels lietus, un temperatūra plus 5, plus 7 grādi, un arī lēns ziemeļa rietumu vējš. Naktī uz sestdienu debesis brīžiem skaidrosies, taču vietām valsts austrumos ceļi atkal aplidos, jo temperatūra pazemināsies līdz mīnus 3 grādiem, citviet līdz plus 5 grādiem. Savukārt dienā jau no rīta Latviju sasniegs kārtējais plašais ciklons, tāpēc arī nedēļas nogalē būs daudz nokrišņu, pārsvarā lietus, dažviet arī slapjš sniegs, naktīs ceļi slideni un temperatūra dienās robežās no plus 3 līdz plus 10 grādiem.